Sveicināti! Šeit atkal Imants Liepiņš, un šodien apskatīsim 5 dīvainākos kandidātus uz pašvaldību vēlēšanām. Numur 5. Eiroskeptiķu rīcības partija. Ja šo partiju ievēlēsiet Rīgas domē, šī partija turpinās dzīvnieku mocīšanu cirkā, savukārt likvidēšot pašvaldības policiju. To pašu pašvaldības policiju, kura nāca talkā, saraksta vienam no līderiem, Robertam Ahmenam Klimovičam, tad, kad tam kleistos bija izmukušas aitas. Vēl šī sīkpartija kandidē atsevišķās pašvaldībās un sola, ja mūs ievēlēsiet šajos pagastos, mēs nodrošināsim, ka pagasti izstājas no NATO un Eiropas Savienības. Latvijā ir apmēram 300 cilvēki atrodas apakš izdzīvošanas līmenī. Tas ir šausmīgi, tas ir praktiski katrs trešais iedzīvotājs. Tā ir sūdzība, kungi, mūsu ministri, mūsu prezidents, mūsu ministru prezidents, labais partijas Saeimā, ko jūs darat? Jūs esat mūsu latviešu tautas ienaidnieki! Jūs esat mūsu ienaidnieki! Numur 4. Svētка кандидат Daugavpils. Голосую, я говорю. Голосую, я говорю. Но если к делу с душой отчетно, давай вливайся, камон. Šī kandidāte neslēpj neko. Kaut gan no otras puses neizskatās, ka viņai būtu kaut kas īpaši slēpjams. Numur 3. Rolands Pogulis. Šīs jaunietis, strādādams centrāla tirgu, acīm redzami ir Ušakovu un Amerika koalīcijas maizē. Tāpēc viņš tika iesūtīts apvienotajā Latvijas reģiona apvienības un Latvijas attīstībai kopējā sarakstā, kur viņa funkcija, acīm redzot, būtu par Trojas zirgu. Taču, ak vai, kāda neraža! Jaunais censonis nespēja noturēties pretī vilinājumam un par savu pozīciju izstāstīja jau 2 nedēļas pirms vēlēšanām. Iznākums – viņš ir izslēgts no partijas, kad vēlēšanas nav pat tuvumā. Numur 2. Apvienība iedzīvotāji un tās saraksts Ķekavā. Saraksts sastāv no viena vienīga uzvārda, tas ir ekstrēmā metāla ģitārists Jānis Levits no tādām grupām kā Rūsa, Huskvarn un Atliekas, jeb Remains. Un šī ir visa viņa 4000 zīmju programma. Un visbeidzot, pirmajā vietā pilnīgi visi kandidāti Ventspilī. Gatavojoties vēlēšanām, Ģirds Valdis Kristovskis nonāca Ventbunkera kabatā. Jau gadu pirms vēlēšanām viņš sāk saņemt 5000 eiro mēnesī, it kā par biznesa konsultācijā. Kopš brīža, kad Kristovskis sāka sniegt Ventbunkeram biznesa konsultācijas, Ventbunkera pārkrauto krāvu apjoms nokritās uz pusi. Pagājušo gadu Ventbunkers beidza ar vissliktāko rezultātu kompānijas vēsturē. Pārkraut nedaudz vairāk kā 2 miljonu tonu kravu, kamēr pirms 10 gadiem tie bija vēl 10 miljonu tonu gadā. Varam novērtēt, cik daudz vērtas ir Kristovska biznesa konsultācijas un ko viņš izdarīs ar pilsētu pēc ievēlēšanas. Viens no kandidātiem, Aivis Landmanis, saņem tradicionālos 5000 eiro mēnesī no uzņēmuma Kālija parks. Tajā viņš skaitās biznesa konsultants. Kālija parks ir projektēts 5,5 līdz 7,5 miljonu tonu pārkraušanai gadā.
Šobrīd Kālija parks katru gadu pārkrauj 100 līdz 300 tūkstošus tonu. Kālija parkam strādājot ar 0,5% jaudu, rodas jautājums, kādi gan ir tie biznesa padomi, ko kandidāts Landmanis šim uzņēmumam ir sniedzis? Bēdīgi slavenā Ojāru Grīnbergu tiesas farsa galvenais varonis, pats Ojārs Grīnbergs, ir nokļuvis vienā sarakstā ar nacionālistu Edvardu Ratnieku. Kas tur dīvains? Ojārs Grīnbergs ir vecs karjeras komunists, kas beidzis partijas augstāko skolu. KPV LV sarakstā Ventspilī ir tikai 4 kandidāti. Toties cits par citu labāki. Varbūt kādam volejbolu vajag iedzert. Ivars Jansons, pazīstams kā pensionārs, kurš spēj novest līdz spēku izsīkumam jebkuru. Nelaimīgā kārtā Ivars Jansons ir ieciklējies uz pašreizējo vicemēru Jāni Vītoliņu. Niknais pensionārs vicemēram uzrakstījis 18 vēstules dažu mēnešu laikā un pamanījies 38 reizes atnākt pie Vītoliņa uz pieņemšanu, bet, kā mēs visi zinām no Ilmāra Poikāna jeb Neo publiskotā iesnieguma, tie ir tieši Rudolfa Meronī kontrolētie uzņēmumi Ventspils tirzniecības osta, Kālija parks un Ventbunkers, no kuriem iespējams nāks makas un putekļi. KPV sarakstā Ventspilī vēl uzmanību izraisa Māris Kalniņš, beidzis 8 klases, suņu patversmes Rembo direktors. Šī kavēšanās skaidrojama ar to, ka nav pieejams patversmes īpašnieks uzņēmējs Māris Kalniņš. Tomēr suņi patversmē Rembo ir aizsēdējušies krietni ilgāk. Tas izskaidrojams arī ar to, ka darbinieku nekompetences dēļ neviens pēdējo pusgadu pat nav pūlējies suņiem meklēt mājas, ne ar televīzijas, ne avīzes, ne sociālo tīklu palīdzību. Mārim Kalniņam izveidojusies tāda kā suņu slaktera reputācija. Nesen Ventspils pilsēta atņēma viņa patversmē turētos suņus un izdalīja pa citām patversmēm Kurzemē, jo izrādījās, ka suņi tur netiek aprūpēti, dzīvo pusbadā un netiek atdoti cilvēkiem. Šī vietā jums, draugi, ir pilnas tiesības teikt, Liepiņ, tu tak pats esi dīvains. Jā, es pats esmu viens no kandidātiem. Es startēju uz Rīgas domi no partijas, kura nevienu nav apzagusi.